Sveiki! Cilvēks, kas ir ielikts Latvijas ārlietu ministra amatā, Baiba Braža, ir pieņēmusi savu pirmo lēmumu ministra amatā. Proti, ir paziņojis, ka tiek atjaunots Latvijas finansējums organizācijai, kas sauc Apvienoto nāciju palestīniešu bēgļu organizāciju. Un šis Latvijas, jo pasaulē to, protams, uztver ne jau par vienas kaut kādas ārlietu ministres, bet par visas Latvijas soli. Pasaulē šis Latvijas solis ir izraisījis, mēs sakot, izbrīnu. Un viskaļāk un tiešāk savu izbrīnu ir paudusi Izraels vēstniecība Latvijā, kas ir ļoti skaidros un tiešos vārdos paziņojis, ko tā domā par tā it kā draudzīgās Latvijas valsts lēmumu atjaunot finansējumu organizācijai, kuras biedri ir asinīs līdz alkoņiem sakarā ar pagājušā gada 7. Oktobra slaktiņu Izraēlā, kur veica arābi no Gazas sektora un arābu teroristiskās organizācijas. Aiz tām stāvot šīs te pašas ANO palestīniešu bēgļu organizācijas pārstāvjiem. Par šo pārstāvju līdzdalību, gan netiešu, gan visnotaļ tiešu šajā slaktiņā, liecība ir pāri galvai, bet izrādās, ka ir viens cilvēks, kas par to neko nezina. Un tā ir kā reiz Latvijas jaunā ārlietu ministra Baiba Braža. Mēs varam, protams, dažādi raudzīties gan uz to, kas notika 7. Oktobra Izraēlā, kāpēc tas notika, kāpēc tas tā vispār varēja notikt, gan arī uz to, kas Izraēlā un palestīniešu teritorijās notiek pēc 7. Oktobra. Un tur patiesībā nav vienas patiesības. Tur katram ir sava patiesība, un kā jau tas tuvo austrumu reģionā ir parasts un pieņemts, taisnība ir tam, kurš ir stiprākais. Diemžēl ne tikai to austrumu, bet ne par to runa. Un nav runa arī par to, ka Latvija nolēmusi ar savu nodokļu maka ārlietu ministre Baiba Braža un viņas vadīta ārlietu ministrija ir pašas nolēmušas ar nevis savu personisko, bet Latvijas nodokļu maksātāju naudu atbalstīt ANO struktūru, kas istiešākajā veidā ir saistīta ar 7. Oktobra slaktiņu. Runa ir par ko citu, runa ir par ko to, kā šīta Baiba Braža skaidro šo te lēmumu un kā viņi izsakās par tiem, kuriem šis lēmums šķiet kritizējams. Tātad pirmkārt Baiba Braža paziņo, ka nav nekādu pierādījumu tam, ka apvienoto nāciju palestīniešu bēgļu organizācijas pārstāja būtu saistīta ar 7. Oktobra slaktiņu. Un te mums ir sliktas ziņas, man jums ir sliktas ziņas, vai no ārlietu ministra Baiba Braža ir ciniska, draņķa mēle, vai arī viņa ir neglābjama stulbene. Kā viens tā otrs ārlietu resoram, Latvijas ārlietu resoram, kurš no patās ir pārcietis Krišjāna Kariņa, nav neko labas ziņas. Varbūt pat labāk, lai viņi būtu ciniski un draņķīgi meli. No tā diplomātija ir vismaz kaut kāds labums. Taču viņas izteikumi saistībā ar Izraels vēstniecības paziņojumu kritiskošai sakarā savukārt liecina, ka nē, viņa nav draņķīga mele, viņa ir stulbene. Baiba Braža atklāti paziņo, ka visādām tur ārlietu ārzem vēstniecībām vajadzētu turēt muti par Latvijas iekšējām lietām. Vēlreiz atkārtoju, Latvija pieņem ārpolitisku lēmumu par ar teroristu organizāciju saistītas struktūras finansēšanu, ārlietu lēmumu. Un ārlietu ministre publiski paziņo, ka tas esot iekšlietu lēmums. Ka tā esat Latvijas iekšējā lieta. Un te jāsaka domāt, ka viņa ir stulbena.
Pie tā varētu arī palikt. Bet jāatgādina, no kurienes šī te baiva braža ir cēlusies. Bija tāda partija vienotība, kas pēc iepriekšējām saimnes vēlēšanām līda nāda sārā, lai aizstāvētu nostāju, ka neviens vēlēšanās neievēlēt cilvēks nekādā gadījumā nevar kandidēt uz ministra posteni jaunajā valdībā. Tas bija domāts tāpēc, lai izslēgtu Uldi Pīlēnu. Tas arī sekmīgi izdevās. Šī te baiva braža nekur nav ievēlēta. Viņai ir absolūti nulle vēlētāju uzticības. Šī te baiva braža ir bijusi ierēdne, un tā kā izrādījies, ka vienotībai, kas tik ilgus gadus ir sevi slavējusi par savu kompetenci un fantastiskiem speciālistiem, pašas rindās nav neviena cilvēka, kas varētu kaut jau cik derēt ārlietu ministra amatam. Un tad nu viņi paņem no malas šādu te baibu braži, ierēdni, nekādā ziņā ne publisku politiķi, kura nav pat vienotības biedra, ne tikai piedalīsies kaut kādās vēlēšanās, un ieliek viņu par ārlietu ministri. Pirms tas notika, es jau brīdināju, ka tas ir cilvēks, kurš ir arogants, augstprātīgs, iedomīgs un, diemžēl, arī aprobežots un pastulps. Nelielais skandāliņš ap Latvijas atjaunoto finansējumu terorists atbalstošai struktūrai un tam sekojošais loģiskais Izraels un gan jau vēl dažu citu valstu neizpratnes vilnis ir tīrais sīkums, gan jau mēs tā pārdzīvosim. Samaksāsim kārtējai ebreju organizācijai vēl 40 miljonus nodokļu maksātāju naudas un gan jau nomierināsies visi. Bet šie ir tikai ziediņi. Cilvēks ir ārlietu ministra amatā, kā krievi teiktu, bez gada nedēļa. Un latviski sakot, viņš jau vāra sūdus, kurus pēc tam vēl nespēja izskaidrot. Un pamato ar kaut ko vienkārši glupu. Kāpēc glupu? Tāpēc, ka tas tā ir sanācis, ka vienā un tajā pašā dienā šis te, nu jau var droši teikt ārlietu ministra izstrādājums, gan publiski pārmet Izraēlas vēstniecībai, ka tā lūk bāžot degunu Latvijas iekšējās lietās, gan pati nāk klajā ar paziņojumu par to, kas lūk notiek Grūzijā un kāpēc Grūzijas iekšējās lietas lūk ārlietu ministras izstrādājumam izskatoties pat ļoti komentējamas un pat ļoti, nu labi, kāda nu, tur ietekmēšana, bet gribēšana vismaz ir. Ar to visu es gribu teikt to, ka mēs esam dabūjuši vienotības vēzim precīzi atbilstošu ārlietu ministri. Arogantu, augstprātīgu, iedomīgu, agresīvu un aprobežotu. Tas ietekmēs Latvijas ārlietas, līdz ar to tas, diemžēl, ietekmēs visus mūsu. It kā jau tāpat nebūtu bijis visa kā diezgan. Visu labu!